ar kājām pa mājām. Tātad sarkanajā komandā šodien spēlē aģents Jānis un Jānis Krūmiņš no Smiltenes. Viņu uzdevums izpildīt prelēnieša Anatolija Danilāna sagatavoto preiļu izpētes cilpu. Savukārt Anatolijs Danilāns dzeltenajā komandā ar aģenta Lienu kopā dosies uz Smilteni, kur mēģinās atrisināt Jāņa Krūmiņas sagatavoto cilpu. Ar mežiem? Pa taku jau. Follow me! And watch your back! Pa parku maldās Jāņi, nu gluži kā indiāņi. Hejā hopsā, fiksāk, fiksāk, hejā hopsā, fiksāk, fiksāk, Jāņi. Indiāņi. Pagaidām uz sarkanās Jāņu komandas tablo nulle. Publika skandē pirmos, pirmo, pirmo, pirmo. Nu tad jā, lūk, redzu. Preiļu pils un parka rekonstrukcija. Laiku fejim. Preiļu pils fasādi vienkārši ne. Uzdevums 90 sekunžu laikā pils Z fasādes pusē atrast koku ar vairāk kā 5 stumbriem. Pateik, kas par koku, cik stumbru aiziet. Brek, jau viņš ir nav. Kas tas ir, pa ko? Kas tas ir, kas tas ir? Ko tu man prasi tāds jautājums? Ozols, Ieva, Liepa. Un cik tie stumbri ir? 1, 2, Liepa tā ir, ja? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sāksim 12. Ar... 12? Ne jau ozols, nē. Ne, sāksim ar izslēgšanu. Ozols, tā, mums ir 25 sekundes palikušas. Ozols nav. Nav, izslēdzam. Kāds variants bija vēl? Saskaitam stumbrus. Daudz teica. Tāpēc varianti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vairāk kā 13. Kļava! Nu, nē. Liepa? Nu, tad Liepa jau, nu. Liepa? Es vienkāršāks. Pareiz! Pareiz galā! Jā! Mūsu asarts ir attaisnojies! Tu, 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 tu! Ari! Erzeli! Redzēj, viss redzēj! Mēs uzbinējām! Jā! Ar kājām pa mājām!